Cik grūti ir iztēloties sevi nākotnē? Pētījumi rāda, tas ir gandrīz neiespējami. To, ko tu darīsi šodien, tāda būs nākotne. Iedomājoties par to, kāda es vizuāli pēc 20 gadiem izskatīšos, nobijos un uzreiz ievies pārmaiņas. Būt ar ģimeni vairāk, būt ar radiniekiem, pašam iet pēc tā un tiekties. Mēs radījām eksperimentu, kurā trīs cilvēkiem tika dota iespēja satikt sevi pēc 20 gadiem un uzzināt, kā šodienas izvēles ietekmēs viņu nākotni. Tādu tu paspoguļojies, lūdzu. Īstenībā es pamanīju, ka vīriešiem vecums tikai nāk par labu. Nu, vizuāli noteikti. Mm-hmm. Kādos vecumos mēs esam? Man ir 37. Man ir 41. 24. Un tas būs 20 gadus vecāks. Mēs katrs. Es būšu aizkustināta redzot to, ka es vispār pēc 20 gadiem esmu dzīva. Jā, tas tā kā ieskrīties bišķiņ nākotnē. Man ir galvenais, lai ieeju tiekšā, es neredzu zārku vienkārši pretī. Man katrā ziņā visvairāk interesē, cik ļoti tā tehnoloģija tam apakšā viss ir, cik ļoti tad var pareģot laikam, kā tad tiešām mēs iztīsimies vai jutīsimies vai domāsim, runāsim. Fiziskās, garīgās un finanšu veselības eksperti veica padziļinātu dalībnieku dzīves stila izpēti, lai radītu uzticamu nākotnes prognozi. Man tur to veselības eksperti bija vismazāk, īsākā saruna. Mēs visi pildījām, vai ne, psiholoģisko to testiņu ar... Mums katram ir kaut kāds stress. Trauciņš, kurš pildās uz augšanu uz leju. Es tur centos viņam gāzt iekšā, cik varu, lai viņš var iz visiem maniem tarakāniem izrakņāties un saprast, kas man varētu būt nākotnē. Es tur mēģināju izklausīties ļoti morāli veselu, tā psiholoģiska vesela. Arī pat es tā iesēdos tā, nu, lai rastos iespējas, ka man vispār nav nekāds stress. Tas ir sanāk, ka tu veiksmīgi viņu apmānīji. Nē, es nezinu. Veselības uzturu specialistiem vajadzēja iesūtīt tās fotogrāfijas ar tām savām malpītēm. Ar prāts. Labi, ka bija pēc tam tā saruna, lai es varētu paskaidrot, ka cīsiņš mīklā vienkārši todiem gadījās, nevis ir mani. Uzsas bija uz to putru, es vienkārši viņu nofotografēju. Ar mākslīgā intelekta un citu tehnoloģiju palīdzību tika izveidoti avatari. 20 gadus vecāka katra dalībnieka virtuālā persona. Un tad, kad mums sarunas gaitā izkristalizējies, ka es nenodarbojos ar sportu, vispār uzreiz nopirku abonementu sporta zālē. Es zinu, kāds būs tas avatars. Vainas apziņas izpēc. Jā, vienkārši iedomājoties par to, kāda es vizuāli pēc 20 gadiem izskatīšos, es nobijos un uzreiz ievies pārmaiņas. Es īstenībā esmu ļoti satraukusies. Labi, es nospoguļojos. Nu, smuks. Atceries. Labi. Tiekas. Lai veids, davai, jā. Lai iet labi. Jāni, atceries, ka reiz uz skatuves tu biji pilnīgi kails. Tagad tikpat kails un izaicinājumi pilns tu stāvi manā priekšā. Sirds man šodien pukst tikai pateicoties tev, jo paliekot tur pat netikumu ieradumiem un strauji skrejošu elpu mēs nesatiktos, tavā priekšā raudzītos vien tumuša ēna. Gan nē, par vecumu man patīk domāt, man nepatīk par nāvi domāt. Nu, par nāvi tas tā, bet vecums man ir nesis tikai pozitīvas lietas. Tas ir nereāli, kaut kāda laika mašīna. Tu tikai ar gadiem saproti, ka viss tas hypes, popularitāti, atpazīstamību, tūkstošiem sekotāju ir forši. Bet reizē tur ir daudz fake. Es bieži jūtos vientuļšu. Un ja spētu samainīt tos tūkstošus digitālos draugus pret vienu īstu, tas nozīmētu daudz vairāk. Interesanti. Jā. Ej, tu labais, šitas bija, es nezinu, šitas bija, man nav vārdu, es vēl šokā par to, ko es redzēju. Tas galvenais ir visu laiku kaut ko darīt, nu, kustēties, nedrīkst apstāties. Es ļoti ceru, ka viņa būs par sevi pārliecināta. Vēl ar vienu slaida. N-
Nē, nu sveiki, nu 57 gadus vecā Sandas. Nav tā, ka esmu vienkārši tante. Es esmu arī bagāta tante un varu atļauties visu, ko gribu. Ja ļoti gribētu, varētu atļauties arī kādu jaunāku zēnu, kas visu laiku pienes kafiju, lai gan ārsts nesen teica, ka man kafijas daudzums jāsamazina. Man lika aizdomāties un tā doma, nē, es gribu vēl kaut ko klāt, es gribu pamainīt. Es esmu tik forša sieviete. Tu esi forša, tu arī būsi forša. Es esmu un būšu forša. Tas bija maģiski. Puiši, kaut kad mēs iedzersim pa manu naudu. Tur izskatās, ka būs ļoti labi. Būs tur labi? Būs ļoti labi. Redzam jau tu fonā karodziņš. No tās skrāšanas un Excel tiešām ir jēga. Nauda nāk nav īsti jāsitraucas. Ir gan īpašumi, gan pilns konts, gan arī pensija pēc gadiem būs stabila. Es mazliet viņu apiešu to avataru, un es tomēr būšu veselīgāk. Eurika, mēs tevi apsveicam! Eurika! Un ar tādu smaidu vēl vienkārši. Šajā laikā es tā arī neesmu atradusi citu veidu, kā gūt to, kas man liek justies novērtētai. Man vienkārši vajag tos aplausus, vajag cilvēkus, kas smejas par maniem jokiem un skatuvi. Būt ar ģimeni vairāk, būt ar radiniekiem, pašam iet pēc tā un tiekties. Man jau tas neatnāks. Zini, visi tie bro, tik kruts saturs, patiesībā nenozīmē neko, jo tādu, kas tiešām ir bro, ir ļoti maz. To, ko es daru šobrīd, tad tā ir atkarīga tā nākotne. Tagad tava veselība nav laba, bet taču drīz tu būsi laimīgs jau veiks izmaiņas it visam. Galvenais – vairāk ieklausīties tajā sandzikā, kas mīt tevi iekšā, nevis tajā, ko redz un prasa visi citi ārpusē. Izslēdz notifications un izej ārā ar kādu, kurš tev nozīmē daudz. Neizstāsti neko par to, ko tu dari profesionāli, bet esi Niklaus. Viņš drīkst būt īsts un paties. Šis ir vissvarīgākais iemetiens šajā spēlē. Un tu to vari. Oh, wow! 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 Es tevi redzēju. Es tevi reāli tikko redzēju, Džekiņ. Es tevi redzēju, es tevi sajūtu. Pat ja tev šobrīd tā nešķiet, lielas lietas sāks ar maziem soļiem. Uzdrīksties veikt pārmaiņas. Nākotne ir tavās rokās. Luminoru.